Pirmās līgas florbola spēles starp Slampe Zevida Irlava un Talsu NSS Tieks Koks. Gan Irlavas, gan Tals komandās, un pirmais vārtu guvums jau pēc standarta situācijas redzam ar 23. numuru. Kristaps Kazlovskis. Kādu laiku abas komandas nav spēlējušas. Slampe Zevida, un šeit labi iespēja tālsniekiem netiek izmantot. Tagad vēl vienu vārti. Tas ir tas, ko es teicu. Uzgaida dinamiski un iespējams Slampes komanda aizvadīja divas spēles. Un vārti! Andrejs Dāvids Kmeķuks pierāda, ka arī principā vesels virknējums. Viņam ir grūti atrast ritmu, kad iepriekš ir vairākus gadus spēlēts divās maiņās, un tagad jāspēlē trijās. Un vārti! Pešķuks ar Kmeķuku nokārto lietas laukumā. Šajā gadījumā florbolistiem kļūt labākiem, progresēt, un vārti! Neviens cits, kā mēģina ar individuāliem spēkiem Grahoļskis izlausties cauri pretiniekiem. Šeit neizdodas. Slampē šeit katra florbola spēle ir kā notikums, un vārti. Atpakaļ Bērziņam. Bērziņš atkal uz priekšu. Kazlovskis, vārti! Vēl viena lieliski Kristapa Kazlovska piespēle Kristapam Jaunzemam, un ļoti nopietna vērība tiek pievērsta jaunatnes florbola attīstībai, bet tikmēr Talsiem izdodas viens vārtus atspēlēt. Individuāliem centieniem neko nespēja panākt, bet tagad atgūta bumbiņa, bet neizdodas palicis laukumā. Un izdodas Kmeķukam iziet pats met pa vārtiem un met precīzi. Tad izdosies apsteigt nevien Tals komandu, bet arī Saulkalnu un Ozolnieks un pacelties uz 5. vietu, bet Dīlāns Duksīs priekš ļoti labu iespēju. 40 minūtes, lai adaptētos šiem apstākļiem šeit Zemgales vidusskolas sporta zālē, un beidzot arī Niedrājs. Periodā neizdevās Slampes komandai realizēt vairākumu. Un tagad ātri. Gaidīja, meklēja metienu. Pirmajā abu komandu šīs savstarpējā duelī uzvar. Un Nāboliņš šeit dabūjis ar par rokām no par vairākām vietām uz augšu ar uzvaru. Var pakāpties slampenieki, vēl viena izspēle uz tālo vārtu stabu, un lai arī diezgan blīvi punktu izteiksmē ir rezultāti, šeit tomēr nav bumbiņa vārtos. Perimetrā saspēlējis, nemēģina sāsināt. Un izspēlē šo vairākumu līdz vārtu gūmam, tomēr Sporta kluba Leģions no Grobiņas. Vēl pašā tādējādi 4. spēle šo sezonu, kad Slampes komandas florbols gūst vismaz 10 vārdus, bet tikpat ātri arī zaudētos. Boliņš bezspēcīgs pie tās. Kmeķuks, Mežnieks un vārti! Šķiet atslāp. Un cik ātri
Bumbiņi nonāk vienā laukuma galā, tik ātri tiek raidīts priekš un vārti! Elvis Kmetjuks deva. Bumbiņi pie aboliņa, viņš to mēt uz priekšu, paspējis atgriezties vārtos Zandbergs, bet neskatoties uz to, Elvis un Dāvis Andrejs Kmetjuki, protams, var veikt iestrādnes spēlējot sešatā, tāls florbols zaudēt. Apsveicam mainiekus ar pārliecinošu uzvaru 13-6.